Lietuvas Mākslinieku Savienības galerijas trīs stāvos, trīs atšķirīgas, bet vienlaikus arī līdzīgas izstādes. Viena no tām runā par dzīves dramatismu un stabilas nestabilitātes stāvokli, otrajā piedāvā nenovērsties no nāves tēmas. Trešajā apmeklētāji tiek aicināti vērot miglaino ainavu un iedziļināties cilvēku attiecībās ar dabu. Tāds ir mūsu dzīves fons. Pēdējā laikā bijis intensīvs periods, daudz trauksmes, baiļu un nezināmā. Tas izpaužas dažādos veidos, taču galu galā vēršas pret cilvēku. Pārvargimas galbūt ir... Pārgurums, jā, varbūt tas ir saistīts ar procesiem, kas notiek apkārt, arī privātas traģēdijas un problēmas. Kazimirs Braždžūns un Kristijons Žungaila izstādē pārgurums spriež par esības skaistumu un traģismu, par trauksmi, ko piedzīvo mūsdienu mākslinieks. Gan manai, gan Kristijona glezniecībai ir attiecīga simbolika, no pietas līdz mitoloģijas motīviem, kas sasaucas ar mūsdienu dzīvi. Šos divus māksliniekus vieno smidzināmo krāsu izmantošana un vieno arī agresija. Kristijans veido, kā es saku, traknas kompozīcijas, bet Kazimiers it kā izplēš motīvus no dabiskās vides un ievietotos sterilā vidē. Citā galerijas stāvā izstāde līdz ādai. Tā ir kā dienas grāmata, ko varētu uzrakstīt ik viens. Māksliniece aicina runāt par nāvi, bailēm un trauksmi. Viņas daļradē ir daudz privātas pieredzes, īstu un izdomātu stāstu. Sākumā baidījos no tik atklātas sarunas, bet tad izlēmu tā sakot nodīrāt sevi un parādīt savas bailes publiski un atklāti. Man liekas, visiem mums tās ir. Mēs tās turam pie sevis, bet es gribēju izrunāties, atklāt kopīgas pieredzes. Tikmēr galerijas bēniņu stāvā pēdējo pieskārienu izstādē pieliek Daina Pupkevičūte. Māksliniece iepazīstina ar jauniem horizontiem izstādē Miglains. Rādot alpu miglas vālus, viņa aicina pārdomāt savu eksistenci klimata krīzes kontekstā. Es strādāju ar antropoloģiju un video. Šajā gadījumā ar tekstiem, ļoti daudz tekstu. Domāju, kā veidojas ainava, kā tā parādās. Tas ir par subjektivitāti, par būšanu kopā. Arī par klimata krīzi, kā krīzi, ko rada kopbūšanas neesamība. Kaip apie krizę, kuri kyla iš bendrabūvio krizės. Trīs izstādes Kaunas galerijā Meno parkas skatāmas līdz marta vidumu.